vakar ar šo dziesmu pa balceņu, Marijas Sīgas vārdi, Jāņa Vējņa mūzika, aizsākas dzejas dienas skocēnos, mazliet iekavējušās, mazliet vairāk rudenī, ir ļoti skaistas un mījas, ar ļoti skaistu un jauku nosaukumu, gluži kā Marijas grāmatai, mēs esam viens otram. Un kad jautā man, kas ir šīs dzīves dienas? Es saku, tā ir upe mūžīga, ko nenoturēt pie tās krastiem, tāpat kā saules gaismu, kas līst cauri koku zariem, kas pēc tam kaut kur pazūd garām acu skatiem. Kas paliek? Tas, cik katrs mēs ar savu gaismas straumi uz nenoslāpējamu palikšanu citos uzziedēsim. Un, lai gan šodien ceļš uz šeit visiem ir bijis pietiekami saulēns un krāsains, visi ceļi, ja tie ved ar labām domām pie labiem cilvēkiem labā vietā, uz labu pasākumu ir balti. Tāds tas bija arī zeļu dziesmā. Un mums vēl blakus baltiem ceļiem zied arī baltas pļavas. Lai gan ceļš tāls ir un grūts, un neviens no viņiem nezina, vai atgriešanās vēl būs, bet tik spārnu vēziens, cauri vējiem, pavasari sajūt. Tikai izturēt, izturēt, izturēt. Un vēl vairāk dzīvot un mīlēt. Bet reizēm ir tā, ka, ja arī esi pamodies, negribas taču no gultas izkāpt. Un ja tu esi izkāps no gultas, tad varbūt ir tā, ka negribas nevienu tajā dienā satikt. Un ja tomēr ir jāiet, jo ir jāsatiek, tad ir tā, ka šķiet, ka tikai kāds nepajautātu to, par ko es šajā dienā negribu runāt. Tas ir tikai cilvēcīgi, un tā taču nav tikai man. Jo reizēm gaismā iekāpt nav vieglāk, kā palikt tumsā. Nemodiniet mani šurī putni, es vēl savā sapnī gribu brist, un bez vārdiem pieskaroties zvaigznē, saivs, kā tas ir pirms rīta cis. Nemodiniet mani šurī putni, es vēl savā sapnī gribu brist, un bez vārdiem pieskaroties zvaigznē, saivs, kā tas ir pirms rīta cis. Tik vienkārši kā šķiet, piedzimt vēlreiz, iemīlēt no jauna, nav nemaz tik vienkārši kā šķiet. Gaismā iekāp nav nemaz tik viegli, tums reizēm vairāk spēka dod, jo var paslēpties no svešiem skatiem, kas no manas sejas smaidu zog. Gaismā iekāp nav nemaz tik viegli, tums reizē vairāk spēka dod, jo var paslēpties no svešiem skatiem, kas no manas sejas smaidu zog. Piedzimt vēlreiz, iemīlēt no jauna, nav nemaz tik vienkārši kā šķiet. Piedzimt vēlreiz, iemīlēt no jauna, nav nemaz tik vienkārši kā šķiet. Savām trepēm spēlēties, jo man to Alvas zeldātiņu nemaz nav. Tik daudzi palikuši tukšu karu ierakumos, bet daudzi balto eņģelīšu vietā jau ap mani miera sardzē stāv. Es tomēr atnācu, lai apsēstos uz trepēm, bet skatos es, to trepju arī nav. Tā laikam tāda spēle ir par mūsu savu dzīvēm. Vai jāsicina, esam sveši jau? Kad sakrīt šī rudens lapas kā labirīns, kā krustpāda mīkla, un kā tajā, lai neapmaldās tava un manas sirds,
Nav galvenais atrast izeju, bet vienam pie otra nokļūt. Viss tik nesaprotams, ja neredz tavu seju. Es pat nezinu, kāda tā izskatās, kad uz mani tā skatās. Un es tikai saku, viss labi, it kā ir, tikai bez tevis. Un kur ņemt tādu pārsēju? Sirdī, kas lamatās. Vārdu manī tik daudz, bet kad runāju, reizēm tie klusē. Un es ejotu sapinos domās, bet stāvot uz vietas, apmaldos debesis pusēs. Varētu būt smukā rāmīte, uzgleznoti, ļoti dubļaini zābaki un blakus. Perfekts balts kurpītis. Nu, par to nākamēdus esmu iztulkoju tā kā ārzemnieku. Es nezinu, kāpēc es uzbūstu to ainīm, ka tām kurpītēm jābūt zilām, bet es domāju, varētu arī. Tais ir divas klēstas. Divas klēstas, jā. Labo, kurpītis. Labo. Tomēr paliku, tu negaidīji vairs. Vēl
vienu rītu kopā sagaidījām, bet baļojoties vēl ko vairāk vēlēties, kā nebijuši mēs to aizslaucījām. Un kad tu atnāksi, es negaidīšu vairs, kad tu kā toreiz mani noskūpstīsi, jo nu es zināšu, tas ir bez nozīmes, un arī tu to beidzot sapratīsi. Tā satikāmies, šķīrāmies un slumām, tā atkal tikāmies un atkal atvadījāmies, un it neko par prieku un par skumjām, tā arī izrunāties nepārkūmām. Zinu to stāstu. Jo bija tā, tad, kad viņš gaidīja labus vārdus no manis, lai es uzrakstu kārtējai dziesmai, tikpat skaistai kā Rīts bez vēja un tavas bīzes, es tad arī tā, nezinu, cik ilgā periodā, bet uzrakstīju. Bet nevarēju nekā no Jāņa sagaidīt, kad būs mūzika. Un tad jau bija radies man pašai savs Jānis blagus, tikai žagariņš. Nu, un es, mums dziesmas vajag, vārdi labi. Nu, par ko tā neiedot žagariņam šos vārdus? Un viņš jau ilgi netaisīja neko klāt daudz. Un radās dziesma. Nu, tagad ir tā, kā es teicu. Vārdi tie paši, melodijas dažādas. Nē, nu, melodijas var būt visādas, bet vārdi ir ļoti aktuāli, jo 21. decembrī, jūs paši ziniet, visam būs beigas. Nē, nu, nesmēja tur. Prom tiks vienkārši. 12. dienā būšot viens piegājiens, un tad, kas nepaspēs, vēl vakarā 9. Bet, nu, varbūt visi reizē palūksimies, lai tas viņš garāk iznāk, ja? Vēl vienu vakaru, vēl vienu dienu, vēl vienu vasaru, vēl vienu ziemu. Es palūkšu un palūdz arī tu, ja vari vēl vienu pavasari. Krīt lapa atvarā un saule atvasārā. Otram gāram peld miglā ezerā ziedokli uguns kūrā un upes satiekās ar kuģiem plašā jūrā vēl vienu vakaru vēl vienu dienu vēl vienu vasaru vēl vienu ziemu es palūkšu un palūkšu arī tu jau arī vēl vienu pavasari. Veceļi talmā un maldās krusto jūrlā. Mums tikai jātiek ir, mums jātiek ir tai kaunā. Būs cukurs kafijā un notis melodijā. Jāni Vēņu, lai viņš neņem ļaunāk kārsā. Nāc tu šurp! Es jau vēl pati varu pieiet. Nu, piedod, ja? Tu nevarēju sagaidīt. Nu, tā ir. Jā, bet, jā, labi. Mums ir tik daudz glēzmu apkārt. Un paldies par to Raimondam Bricim, kas krāšņoja manu dzejas grāmatu šogad. Nāc priekšā, es tev arī burčas došu. Mamma pieskatīs. Nāc priekšā, tev aibā,
Mana grāmata tev jau ir, bet mūsu šis vēl nebija. Nu tad tā. Paldies vēlreiz. Tik labi, cik mums nebija abiem, jo saprast, ko viņi stāsta pie kājām, var tikai esot projām no mājām. Grāmatu, lai man kaut kas neaizmirstās. Man jāsaka tā, ka es nezinu, kā jūtaties jūs, bet es patiešām gribētu, Marikai teica šeit sēžot, ka nu tad, kad tas scenārijs beidzās, kas uzrakstīts, tad mēs apriežam to lapu un sākam no galva. Marika saka, nu, kurš tas klausīsies, es apticu man. Varbūt ne visi, bet noteikti būs. Un Marika, mēs domājām, kas tas varētu būt? Nu, kaut kas tāds, kas ir nu, tieši šai reizei, tieši šim notikumam. Un mums, protams, arī pašiem ir savu mākslinieci, viņi gan šodien žagarī nav atnāks, tāpēc tev nav šlips, es saprotu. Initiņa, Vaidavs Initiņa, ja? Kura es ceru, ka mākslinieks piedos, viņa parasti nemēdz to darīt, viņa vienmēr strīdās man pretī. Es viņai lūdzu, lai viņa pamēģina kaut, ne, nekopē, bet pamēģina kaut ko līdzīgu, ja? Un tur ir pavisam vienkārši, mēs esam viens otrs. Pocēni, gads un datums. Paldies, Marika! Reize ir ļoti, ļoti īpaša, un es esmu ļoti laimīga, ka klāt ir arī jūsu mamītes. Es ļoti, ļoti gribu arī Marikas mamītes samigrāt. Vēl vairāk muzikantu Žagariņš gan teica, ka viņš vairs nedejo, bet es teicu, ja es likšu, dejos arī Žagariņš. Protams, es arī gribu Jāņa mammīti, jo īpaši samiļot Jāņa mammīti, jo mēs esam pazīstams un diezgan ilgi, no 2000 vairāk kā ar tevi, no 2001. Gada, kad es ienācu Vaidavā. Un viņi ir tik fantastisks cilvēks, kad mums vispār nebija no kādos kultūras pasākumus taisīt un Ziemassvētku eglītes eglis atklāšana, un es saku, nu, ko lai mēs darām, nu nav, un vai nevarētu lūdzu atnākt ar akardionu paspēlēt, un nav mīts, liek akardionu plecā un ir klāt. Paldies, nāciet lūdzu, es jūs arī gribu samīļot. Žagarīna, esmu sapuču šo mammu arī, ja? Tas bija tik sen. Iedomu, nebūt šī. Nu tā. Nu tad tagad mēs esam tikuši līdz tam stāstam par Raimondu. Es nezinu, vai jūs gribat klausīties visu to, ko es arī, man ir tās emocijas tā paraušās, kas jau, man liekas, ka es arī esmu kļuvusi par dzejnieci. Tad man ir jāsaka tā, nu, tad, kad mēs satikāmies šajā pašā pasākumā, ļoti līdzīgā pasākumā kā šodien, Vaidavā pavasarī, tad jau mēs mēģinājām runāt par to, ka nu, kaut kad rudenī mēs tiksimies šeit kocēnos. Un tajā brīdī jau man radās doma, ka vajadzētu arī šīs grāmatas mākslinieku pieaicināt klāt. Un Marks saka, nezin, kā tev izdosies. Es jau, ka man tik nevar nekārši. Viņš man saka, sakiet lūdzu tā kokumoiša, nu tas ir viens un tas pats. Un kocēni, vai tas ir viens un tas pats, es saku, ne, nu patiesībā, jo tas ir viens un tas pats vēsturiski, tā bija kokumaiža.
Viņš saka, ziniet, nu, es gribētu uzdāvināt Kokenhof alus pudeli ar visu korķi, nu tādu vēsturisku. Es saku, vai, ja jūs man to uzdāviniet, es jau jūs tagad mīlu, pat neredzot. Daimat, nāc no šur. Tā nav vēl kāda pudeli. Tā rakstīts lūdzu, jā, tā lūdzu. Kokmuižas alus darītavs īpašums. Un, ne vienkārši uzlīm, bet nu, gravēts iekšā. Tajā laikā tas ir reliefs, jā. Nu, varbūt, ka nav bibliogrāfisks retums, bet... Priekš manis īpašs. Kurš stāstīja, kurš runājāmies, jā, esot bijis, bet kaut kas ir nozadzis viņu jau. Tāpēc lūdzu... Pats arī varbūt bija. Glab, nē. Paldies, Raimond. Tas vajag nākamā muzeja pirmais... Eksponāts, jā. Paldies, Raimond. Tas būs tev. Paldies. Man grāmatu, ja nu Aivi ir aizņemta, tad Vikti varbūt ne, viņi var atnākt pakaļtot grāmatas, ko viņi ieliks plauktā bibliotēkas lasītājām un lasītājiem. Arī par rūpēm, par uzņemšanu, un lai būtu šeit kādam, ko atnāk un palasīt. Paldies! Ar vādīm, lai